Gan ja jūs esat redzējuši cirka māksliniekus, kas staigā pa lenti un izpilda dažādus akrobātikas trikus. Vai varbūt trakos adrenalīna meklētājs, kas to pašu dara milzīgos augstumos Amerikas klintīs. Šo sporta veidu sauc par slackline, un pirms pāris gadiem Dāvis ar saviem draugiem aizsāka slackline kustību arī Latvijā. Viņš uzskata, ka staigāt pa lentu vajadzētu iemācīties ne tikai cirka akrobātiem, bet gan pilnīgi visiem. Es esmu Dāvis un es nodarbojos ar slackline, un šodien mēs esam Esplanādes parkā, kur notiek slackline trešdienas, atvērtais slackline treniņi. Katru nedēļu ir iespēja 10 jauniešu nākt uz parku un 5 stundas trenēties slackline. Trenēt savu līdzsvaru, trenēt elpošanu, dziļo muskultūru un fokusu. Parkā uzstādām dažādu garuma lentes. Katram ir iespēja atrast sev vispiemērotāko garumu, vispiemērotāko grūtības pakāpi, uz kuras sevi izaicināt un turpināt attīstību. Tas viss sākās, ka mana māsa dabūja lenti. Domāju, ka viņa nevar tā vienkārši stāvēt, ir kaut kas jāiesāk ar viņu. Mēs ar draugiem sākām stiept lenti parkā, dažādās vietās. Bieži mums aizrādīja policija, ka to nevajag darīt. Mēs turpinājām trenēties un sākām domāt, ka ir jātaisa kaut kāds grupējums, kas to nodarbojas. Savācāmies draugi kopā un sākām organizēt lietas, sākām organizēt treniņus, dažādus pasākumus. Un tagad jau tas ir kādus 4 gadus. Mēs aktīvi darbojušies esam, braukuši uz dažādiem festivāliem, taisījuši apmācības, dažādās nometnēs ar bērniem. Tad es izveidoju uzņēmumu, kas izplata lentes, lai atbilstoši mums būtu labākais ekipējums vienmēr pieejams. Un, lai pārdodot cilvēkiem, izplatot šīs lentes Latvijā, mēs varētu paši sev nodrošināt biedrībai vairāk ekipējumu. Mans mērķis slackline virzienā ir tas, ka Latvijā ir 2 miljoni slacklineru. Visi nodarbojas ar šo sporta veidu, jo tas tiešām ir ļoti noderīgs, tā ir aktīva meditācija. Visi slacklineri, kurus saticis, ir ļoti jauki cilvēki, un tāpēc es gribētu, lai Latvijā ir 2 miljoni slacklineru. Lai sāktu slacklinot, ir vienkārši jākāpj uz lentes. Nevar iemācīties neuzkāpjot. Tiklīdz parkā redz lenti, ir jāiet klāt pie šiem cilvēkiem, jāsaka, es gribu uzkāpt uz lentes un kāpt virsū. Vajag vienkārši mēģināt, un pēc 10 mēģinājumiem jau varēs nostāvēt. Jāelpo, jātur līdzsvars, jāiet uz priekšu. Tā kā nemēģini skriet nekur projām, vienkārši stāvēt ar taisnu muguru un turēt līdzsvaru. Un tad, kad ir līdzsvars, tad var uz otras kājas patrenēt. Un tā, mainot tās kājas, vienkārši Es esmu bijis uz kaut kādiem, šis ir 4. laikam slackline pasākums. Un kā var redzēt, man ir ļoti liels progress. Kā tu jūties? Jāturpina staigāt, ko lai saka. Nevaru vienai mazai traumiņai tev atļaut pārņemt visas tev dzīvi, tā ka tu tagad baidies un tu vairs to nedarīsi. Vajag turpināt un darīt. Daudz vieglāk šis ir ar basām kājām. Tad var labāk izjust to slēku. Principā tas badbons ir šūpošanās savas dibēm. Tā kā pleci ir taisni un kājas priekšā. Un tā ideja, kā tu dabū to šūpojumu, kā es dabūju šūpojumu. Viens ir ar pleciem, tā kā uz augšu uz leju. Un rokām, un otrs ir ar kājām. Ar kājām ir tā kā uz šūpolēm. Kad iet lejā, tu mēģini taisni, augšā, taisni, augšā, taisni, augšā, taisni. Tā kā tu vari droši. Wow! Jā. Wow! Jā, tev ir ērs. Jā, elpo. Elpo. Aiziet. Nice. Bija bišķi jau pārsētos, laikam. Jā, šķiet.